grib pieteikt. Viņš pats nemaz nedzird, kad es viņu pieteikšu. Viņš mums nedzirdēs, ka viņam jānāk. Es gribu pieteikt. Nopietni sakot, IT speciālists, uzņēmējs, viņš ir visu ko mācījies. Bet tas, ko viņš dara mūsu struktūrā, viņš ir mums tehniskais atbalsts. Man liekas, jebkurā diennakts laikā nu, viņam var pajautāt pilnīgi jebko. Viņš vienmēr atsaucīgi palīdzēs. Ar lielu prieku. Nu, mūsu lepnums, tā mēs varam teikt, Juris Cerjāgu. Mans ceļš 9 gadus atpakaļ sākās mans ceļš uz veselības pasaules un sevis izzināšanu. Gan es, gan daudz citi jau teikuši, kad Kovalklap jau gatavā platformu savas sapņu dzīves radīšanai un realizēšanai. Es pat teiktu, ka tas ir katra cilvēka atmodes sākuma posms, jo apzināšanās, ka tava veselība, tava labklājība ir tikai tavās rokās, tas ir pirmais solis uz redzesloka paplašināšanu un iziešanu no sistēmas. Pirmos 4 gadus es atrados direktora rangā, bet tas man neļāva padoties un kaut kā tam līdzīgi. Bet ļoti iespējams, ka tieši tik ilgs laiks bija nepieciešams, lai apzināti saprastu, ka mūsu biznesā nevar iztikt bez bez darba ar sevi, jo gribam vai negribam, mums ir jāstrādā lielāko daļu ar sevi. Ir jāiet ārā no komforta zonas, jāstrādā ar saviem stereotipiem, blokiem, un visiem pārējiem tarakāniem, kuri atradās mūsu galvās. Es atceros, kad viņi te jau no laika kala man sūtīja dažādus materiālus, gan paši iz augstumē, gan meditācijas prakses. No sākuma varbūt es nepieņēmu, jeb nesapratu, es tagad īsti neatceros, kā tajā brīdī es jūtos, bet es zinu vienu, ka mums visiem ir tendence atrast visādus aizbildinājumus, lai kaut ko nedarītu, ja? Laika nav, rītdien izdarīšu un tam līdzīgi, ja? Bet tas ir jādara. Lūk, un nu, es gan eju pie speciālistiem, kuri palīdz tikt vaļā no blokiem, gan pie psihologa, jo lielāka komanda, jo biežāk apmēlējums. Joks. Nav joks. Bet lai zin. Jā, lai zin, ar ko jāreicinās, jā. Ar
meditācijas praktizēju un klaužos visādus materiālus pašaizaugstumē, kas palīdz izprast gan sevi, gan pasaules, gan visumā likumus. Lūk, un piemēram, daudziem cilvēkiem ir bloks uz naudu, ja? To piemēram, kā nopelnīt vairāk naudu, kāpēc cilvēki nepiesakās, kāpēc viņi nepērk un tā tālāk un tā tālāk. Ja? Tas viss, principā, viens un tas pats, bet gan no šitā bloka, gan no daudziem citiem ir jātiek vaļā. Nauda, principā, ir sistēmas uzspiestā lietā cilvēces kontrolē, jo naudu kā tādu nedrīkst vispār vēlēties. Nauda ir tikai savu mērķu realizācijas instruments. Ja? Un līdz ar to mēs atgriežamies atpakaļ pie mērķiem. Mums tā vietā ir jāiemācās no jauna sapņot, jo daudz cilvēki pat sapņot vairs nemāk, ja? Un nezinu, ko no dzīves vēlās. Līdz ar to arī mums jāiemācās sapņot, zināt, ko mēs no dzīves gribam. Un veidot to jau savā prātā, lai visums zinātu, ko tad to gribi, ja? Nevis domāt, kā vakarā pankūkas iztept. Tad arī dabūsi atpakaļ pankūkas pārēs ēst. Ko vēlās, to saņem, ja? Un ja runāt par veselības koncepciju, tad kurā ļauj mums būt veseliem un veseliem, ja, dzīvot pilnmērtīgu dzīvi, bet veselības koncepcija ir tikai viens no pamata puzles gabaliņiem. Pogu nospien. Lielo. Nu nekas nespien. Man nestrādā. Labi, nav svarīgi. Lekuju, neesti tvēju pati. Ir tikai viens no puzles gabaliņiem, ja? Veselības koncepcija, bet daudz cilvēki nereikinās ar to, jeb negrib saprast, ka paralēli jau jāstrādā kompleksi, jāmaina dzīvesveids, jāstrādā ar saviem blokiem ar psiholoģiju, ja? Šeit daudz jau izskanēja termas par lieko svaru, ja? Ja cilvēks to lieto, nu, iet pēc veselības koncepcijas. Kāpēc nepatīciet? Labi, pēc veselības koncepcijas un viņam pēkšņi kaut kas, nu, nevar atrisināt, ja? Un beigās vaino produkciju un tā tālāk, ja? Bet cilvēks jau neaizdomājas, ka viņam paralēli problēma ir jāmeklē galvā, ja? Un jāstrādā arī tajā virzienā. Nu, lūk. Un ja runāt par mūsu biznesu, tad mūsu biznesā jāreikinās ikvienam, kurš vēlās veidot stabilu
lielu biznesu, nevis darboties hobija līmenī, ka sākotnēji nāksies ziedoties šai lietai un koncentrēties uz saviem mērķiem, kurus katrs izvirza, jo teikt, ka tīkla mārketings ir priekš katra cilvēka, neatkarīgi no tā, no rases, no vecuma, no dzimuma, rapu vai staigā, bet ne katrs to spēs. Ne katrs spēs pārkāpt sev pāri un sākt strādāt ar sevi, lai izveidotu no sevis labāko versiju. Jo tīkla mārketingā mums maksā par pašu izaugsmi. Jo vairāk mēs strādājam ar sevi un attīstamies, jo vairāk mums maksā. Mēs esam nākuši šajā pasaulē, lai radītu, lai gūtu pieredzi, lai veidotu sevi un dzīvi sev apkārt un dzīvotu vistiešākajā nozīmē. Līdz ar to novēlu jums katram nebaidīties iet strādāt ar sevi, attīstīt sevi, attīstīties gan fiziski, gan garīgi, un arī klausīt augstāk stāvošus mentorus, ko viņi sākam darīt. Paldies par uzmanību!